jo tā attieksme sievietes, ja, trīs, ja. Tā, reku jums atslēgas pēc tam no plotītes, tikai jums plotīte, ja. Un tā, kā mēs gājām tie nomazgājušies puiši, ka vārdu nozīmē sievietes smagie pilnīgi. Gaismas laikam pietiks. Neaiziet garām, ja. Nē, tur... Tu neaplainojies, es tev aizsūtīšu es uz e-pastu. Tad tiešām viesītes tās tā... Apšāga! Te nekā slikta nav. Labs iespējas redzēt par to. Ja? Tur mēs arī gājām ar tādu ideju, ka tur, nu, tur ir kojas. Ja? Tur mēs pašas maksājām un mēs tur arī nakšņojām. Sievaļiem līdzdienā, jā? Bet te, ja tev tomēr... Tas vai redzis un pūkstens, kā nav viss. Nē, tā kā bildē. Ļoti veselīgas vakariņas, čips ar desiņām. Kipkop dejotājā. Lēmās hamburgers. Tā, tas kipkops. Mēs domājam, ka... Viss apšāga būs tagad unmožināt. Tad, kad kaut kādā aizsūtīt. Aš kādā nevajag to? Nē, es tādā kārtā, ja kaut ko vajadzēja.